Šorīt man kāpēc visu laiku prātā galvā grozās melodija nāk rudens apgleznot Latviju. Varbūt tāpēc, ka pa logu skatoties vienai kļavai ir zātājs zars. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir visskaistākā tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu. Par lielu, lai paņemtu klēpi un samīļotu, mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos. Un veicot aptauju, kas man ir Latvija, pamatā izkristalizējās divi jēdzieni – daba un cilvēki. Un uz šo prezentāciju mēs neesam sagatavojuši statistikas atskaiti, bet esam paņēmuši vienu no tā, ko mēs dzirdējam šajos jautājumos un stāstos, kas man ir Latvija. Ja mēs runājam, kas tad tas ir, tad šis stāsts būs par emocijām varbūt. Varbūt par sajūtām, varbūt par Latvijas mīlestību, dvēselisko. Un par stārķiem. Stārķis, zināmā mērā, ir Latvijas simbols. Stārķis ir tas putnis, kurš ir cēls, uz kuru brauc skatīties Eiropas valstu pārstāju, kad ir Latvijā. Un šajā visā stāstā, ko mēs stāstīsim, ir tikai viena doma, ka nav lielu un mazu darbu, ka nav svarīgu un nesvarīgu cilvēku. Un ka katrs mēs ar mazu gripatiņu, ar mazu sīku darbiņu varam daudz izdarīt Latvijas labā, tikai vai vienmēr to apzināmies. Vai vienmēr to paši sevi un citos saskatām. Un vai šie trīs stārķi būs tie, kas izglābs Latviju un ļaus saglabāt stārķus Latvijā? Vai šie trīs stārķēni, kas ir izauguši, būs tie svarīgākie? Tas šajā mirklī un šiem cilvēkiem, kas to darīja, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un varbūt, ka tas, ko mēs darām ar prieku, arī ir tas, kas nes kaut ko labu Latvijai. Kas man ir Latvija? Latvija man ir zeme, kur dieviņš man ir nocis kaut kādu zināmu laiku, varbūt ar nodomu, varbūt vienkārši tā sagadīšanās. Ko es varu dot? Šajā brīdī man jāsaka tā, ziniet, man uzkrit uz galvas tas, kas man bija jādot. Vienkārši mums pie mājām, nu, teikšu tā no tā gada, kopš dzīvo tajās mājās, stārķis atnāca un uzcēla ligzdu, laikam man par godu, lai es tur dzīvotu. Un sanāca, ka tā ligzda bija jau ļoti, ļoti milzīga liela vecuma. Es domāju, tas ir ziemas pirmais foto. Es domāju, viņa kaut kad šķiepsies un baiļojos, ja nu nokrīt tajā laikā, kad stārķēni. Un ziniet, tā arī bija. 5. jūnijas bija ļoti vējaina diena pie mums. Un tā ligzda nogāzās. Un vīrs atnāks, ka ziniet, tāda vieta. Un man ir mājās divi bērni. Es domāju, nu tur zin, tās ligzdas ir viss vai nu stārķēni ar bērniem vai kaut kas. Un mani bērni atnesa uz rokā. Trīs tādas maziņas, knapi dzīves radības. Nu, ko mēs zvanījām zaļajiem, visiem. Ko darīt? Nevienam nevajag. Nokrita tā, tad viņam ir jānomirst. Tā ir jābūt dabas likums, ko jūs te vispār centieties panākt. Mani bērni ar asarainām acīm, kā jūs domājat? Mammu atbrauca, mums vēl cilvēki palīgā, saka, vajag iemidzināt. Kā, lai es iemidzinu, ja man bērni ir jau to stārķienus uz rokām tur? Nu, tad ko sākās? Viss tas pats, kas ir ar bērniem audzināt līdz jāizdot tautiņās. Nu, šobrīd ir tā, ka jāsirds sāp, kāds viņiem būs tas ceļš un rezultāts būs nākošajā pavasarī redzams. Katram vajag savu ceļu, kas ved mājās un dzīvē vēl tik daudz necelatu tiltu. Stārts beigsies tad, kad tie stārķieni atgriezīsies. Paldies! Un es domāju, ka šiem bērniem, kas šobrīd ļoti stiprs pamats, kā veidot, un cīnīties par labiem darbiem Latvijā. Tādu vajadzētu mums visiem. Paldies!